Šodien noslēdzas sociālā akcija pieķer būvgrūžotāju, kuras laikām Latvijas iedzīvotāji tika aicināti iesūtīt nelegālo būvgrūžu izgāstuvi vietas, lai tās apzinot varētu informēt arī pašvaldības par to teritorijā esošajām izgāstuvēm. Cik veiksmīga bijusi kampaņa to, jautāsim akcijas pieķer būvgrūžotāju patronam Ingmāram Līdekam. Labrīt! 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 Cik daudz nelegālo būvgrūžu izgāstuves tad izdevās apzināt mēnešu laikā un kāda bija iedzīvotāja atsaucība? Nu, precīzē dati būs zināmi šodien pusē vienos, kad Saimā notiks arī šī akcija noslēguma pasākums. Nu, katrā gadījumā ir vairāk kā tādas nopietni piesārņotas vietas, ir kādas 20 vismaz. Liela daļa no tām ir, kā jau tas bija paredzēts, Rīgā un Rīgas pievārtē. Nu, protams, notiek arī diskusijas ar pašvaldībām par iespējām teiksim, šīs te vietas arī sakopt. Nu, kaut gan paši arī akcijas organizātori Eko Baltija arī ir vairākas vietas sakopuši. Bet, nu, varbūt tas nav tas, varbūt pat būtiskākais iegums ir tas, ka tiešām likumdevēja un ministrija vidū tika izvērsta šī diskusija, kā uzlabot situāciju, un bija arī vairākas apspriedes šādā līmenī arī par būvgrūžu jautājumu, un katrā gadījumā ir tāda cerība rudenī sagaidīt nopietnas izmaiņas, kaut vai šajā te būvgrūžu uzskaita sistēmā, tātad sajūgt kopā divas datu bāzes, kas ir vidus aizsardzības reģionālās attīstības ministrijas rīcībā, viena bāze, kas ir kā par atkritumu saimniecību datu bāze, un otra ir būvniecības datu bāze, kas ir ekonomikas ministrijas pāraudzībā, nu, lai varētu izsekot šo te būvgrūžu gaiti no pašas rašanās līdz pat pārstrādes vai teiksim, nu, apglabāšanas vietai, jo tas ir tas būtiskākais. Nu, vēl tik uzsākt arī tāda diskusija, kas jāturpina būs vasarā ar valsts ieņēmumu dienestu, jo ir skaidrs, ka tieši ar būvgrūžu savākšanu, izvešanu nodarbojas ļoti daudz nelegālie pārvadātāji, kuriem nav netiesību pārvadāt būvgrūžus, ne arī kādu, nu, būtībā kādu iespēju šos būvgrūžus normālā veidā kaut kur arī pārstrādāt vai apglabāt. Tā kā būtībā šajā nozarē ļoti liels arī, nu, teiksim tā, pelēkā vai melnā biznesa, nu, tāds īpatsvars. Ko liecina jūsu novērojumi, kāda tad ir paradumi vai būvgrūžu izgāstuvju skaits palielinās un vai mēs joprojām esam lieli būvgrūžotāji, es domāju, sabiedrība kopumā? Būvgrūžu daudzums, arī nelegāli izgāsto būvgrūžu daudzums ir tieši proporcionāls būvniecības intensitātei, un varbūt šogad šī intensitāte nav bijusi tik liela. Vēl šur tur var redzēt arī gan šīs būvgrūžu izgāstuves, kas radušās ir pirms gadiem varbūt 2-3, nu, kad atkal bija tāds diezgan liels būvniecības, nu, uzplaukums, nu, šobrīd atkal būvgrūžu kļūst it kā mazāk, jo šis būvniecības bums ir atkal mazliet pierīmis. Bet, nu, tam nevajadzētu tā būt, ka, nu, būvgrūžu nelegālo izgāstuju skaits ir proporcionāls, teiksim, būvniecības intensitātei, vajadzētu būt tā, ka tomēr, pateicoties, varbūt, vidas dienesta darbībām, policijas darbībām, nu, šie tendencei būtu jābūt tomēr ar tādu lejupejošu līkni, un ceru, ka šādas sociālās akcijas šī bija otrais gads, kad tāda notiek, nu, kad šādas arī sociālās aktivitātes, kad viņas tomēr nesīs savus augus, un kā es vienmēr saku, ka nevar inspektori būt visur tur, kur ir, nu, ierindas iedzīvotājs, un līdz ar to es aicinu ne jau tikai šīs akcijas laikā, bet arī ikdienā, nu, iedzīvotājiem tomēr būt vērīgiem, un galu beigās mums mobilē telefoni ir gandrīz visiem, un gandrīz visiem mobiliem telefoniem ir arī foto iespējas, un kaut uz Saimu, kaut uz vidas dienestu, teiksim, sūtīt bildes, kur tiešām kāda aizdomīga mašīna gāž mežā kaut kādu kravu. Nu, ja noķertu aiz riteņu šo būvgrūžotāju, tas būtu pavisam labi, jo tad varētu rīkot tiešām tādu pamatīgu paraugu prāvu par biedinājumu visiem pārējiem. Tas nozīmē, piemēram, tagad arī ir vasara, daudzi noteikti dosies pēc laika ogot un sēņot. Ja cilvēki kaut ko tādu pamar, galvenais nepalikt vienaldzīgiem un vienkārši celt trauksmi, pareizi? Nu, protams, un ziņot pašvaldībai, ziņot valsts vidus dienestam, nu, kaut vai vidus aizsardzības reģionālās attīstības ministrijai, nu, būtībā, lai būtu šī informācija un lai tomēr arī šie te gružotāji nejustos tik ļoti nesodīti un tik ļoti brīvi, ja, nu, viņiem būtu jābūt šajās pārliecībai, ka sabiedrība viņu darbību tomēr grib un spēj uzraudzīt.